tad turpinām par apdars materiāliem, un es redzu šeit arī, jā, tad ir koks, ir plākšņu materiāli, par jumta segumiem noteikti man arī liekas interesants un varbūt nepopulārs Latvijā risinājums, bet par to mēs vēl atsevišķi parunāsim. Un, jā, tieši slīpajiem jumtiem, jā, kas ir es nebiju daudz saskāries ar tādiem risinājumiem, varbūt varēs pastāstīt. Bet, jā, varbūt tā kā es teicu jau, tu ar siltumizolācijām esi sen uz tu, tad kāds ir tavs viedoklis? Varbūt redz, tev arī tavam projektam ir ventilējumās fasādes, un, manuprāt, tas ir kāpēc ventilējumā, kāpēc neapmetums, ja? Jā, man bija tas gods pietiekami ilgi strādāt ar šīm etikas sistēmām. Un jāsaka tā, ka, viņām ir atsevišķi, tā mīnusi. Un, ja paskatās, man ir ziemeļu pusē, tad man šī pārsaktais jumts, tas nozīmē, ka man būs kaut kādas vietas, kur man saule neiespīdēs nekad. Jā, tad būs mitrs un ēnēns, kur spēj attīstīties dažādi mikroorganismi, sākot ar aļģiem, beidzot ar pelēm sēnēm. Un faktiski ventilējumā fasāde ir tas, kas ļauj izvairīties no tā. Jā, un arī, ja mēs paskatāmies, es pieļauju, ka šīs izmaksas būs ļoti līdzīgas, jā, bet māja būs savādāk. Pie apmetuma, diemžēl, laikam ir, sāks ar izsmelt, es teiktu tā, jā. Protams, ja ievēro tehnoloģijas un izvēlās, ļoti labu šo te materiālu ražotāju, tad iespējams varbūt tur pat nav nekādas problēmas ar to, bet man kaut kā tās ventilējumās fasādes patīk, un tāpēc es arī tā piegāju. Protams, arī var izmantot mazāk blīvu materiālu, ja līdz ar to tas būs lētāk, un kopēji tā sistēmas pieļauj domu, kad būs apmēram tas plāts, jā. Okay. Un tas, ko es redzēju, es varbūt tā ieskicēšu, kur tev sanāk ziemeļi, tev sanāk šeit, jā? Tie faktiski rietumi. Tie rietumi, tur, kur ir garāža, tie ir ziemeļi faktiski, jā. Šeit ir ziemeļi. Jā, kā pa diagonālīt, jā, bet... Ziemeļi, te ir rietumi, jā. Jā, tad dienvidi būs viss mājas gals. Šeit, jā, dienvidi, un attiecīgi būs austrumi, jā. Okay. Tas tā, lai mēs noorientētos, jo tas ir patiesībā interesanti lieta, ja, ko tu minēji, kad, jā, tās ziemeļu puses parasti ir tādas, kā lai saka, visi koncentrējās uz to, kur sēdēs sauļosies, jā, vai skatīsies saulrietus, bet, tās ziemeļu puses ir tādas, kas, ātri apauga ar kaut kādu sūnu vai tādu zaļas. Aizbraucam uz jebkuru renovētu ēku, jebkurā vietā Latvijā vai pasaulē, un mēs redzēsim, ka ziemeļu puses būs ietusis vairāk, jā, no tās dabas, no reakcijas ar dabu, jā, tā. Līdz ar to, protams, mums arī tas ēkas novietojums saistīts ar to, ka zemes gabals ir izstiepts garš un salīdzinoši šaurs, jā. Līdz ar to mums faktiski, jā, no dienvidu puses mums ir dzīvojamā telpa, un tā kā vakar saule ir tajā guļamistabu daļā, jā. Tā kā... Okay. Vēl viena lieta, ko es pamanīju, ir tāds labs, varbūt arī jauns salīdzinoši risinājums, ir šī te Parax Zero Fix, ja, kas bija, es te uzreiz esmu uztaisījis tādu nelielu, noliktos mezglus blakus, lai nevajadzētu tur pārslēgāties. Un pastāst, varbūt, tu esi noteikti iedziļinājies, un kāpēc tieši tas Zero Fix, un jā, kas tur tāds? Tad pirmām kārtām tur nav neviena, augstuma tilta, kas varētu iziet cauri tad no mūra, vai uz mūri, tā, no apdars plāksnes uz mūri. Ok, es te uzreiz, varbūt tā, lai tev vienkāršāk būtu
patkārdot, jā, nu, kur es paņēmu arī uzreiz to mēslu no paraku kapelātiņu, jā. Ja kurā gadījumā to fasādes centrēs plāksni turēs šī te koku lata, kur tiek fiksēta 2 skrūvēm, jā, nodrošinot to, ka tas arī pie tāda garuma skrūves to svaru nes, jā, un faktiski nenotiek nekāda deformācijas. Kvalitīvi ieklājot, tā, nu, faktiski ir vienlaida siltumizolācijas kārta. Manā gadījumā būs 100–150 mm, jā, tad nobīdīt šuvis. Protams, šī sistēma jāpapēta, bet es pieļauju domu, ka viņi arī varētu būt vai nu līdzīgi, vai nu ļoti tuvu tam, ja mēs veidojam visu no karkas, jā. Bet no atkal karkas ir koku materiāli, un ja mēs sarēķinātu, vai nu ļoti tuvu būtu, vai pat varbūt šī sistēma būtu patīkamāka cena. Nu jā, es skatos, te var taisīt viņu gan šiem CLT vai GLT paneļiem, kur ir kā tās skrūves liekas vienkārši, skaidrs, ka ir stabili pamati, pie kuras viņas, tā kā pieskrūvē, bet, jā, laikam, pārbaudām tēma būtu tieši viegli betonu blokos, laikam, šīs te stiprināšanas lietas. Esmu runājis gan ar bijušo kolēģi no paraku, gan arī esmu runājis ar vienu citu ražotāju, jā, un faktiski šie te keramzīta bloki nav problēma, jā, nostiprināt to. Acīm redzot, vienkārši atbilstoši skrūvi, jā, kā mēs zinām, atbilstoši skrūvi, tad viss notiek. Jā. Labi, jā, tas noteikti par šo tēmu noteikti labprāt vēlreiz parunāt, jā, kā tev izdosies to atrisināt un, varbūt, jā, paskatīties kaut kādas bildes, vai varbūt, kaut ko klātienē, kad, nonāks līdz tai montāžai redzēt, jo tas, jā, manuprāt, arī diezgan labs risinājums, un tīri dēļ tā, lai to siltumizolācijas slāni iegūtu vienlaikus, jā? Jā, teiksim, jo, ja tev ir karkas, tad pastāv iespēja, ka būs kaut kādas nenoizolētas vietas, kaut kādas straukas, tad lietas plāksni, faktiski, un tu visu redz, jā. Tad lietas 2 kārtas vēl panījuši, tad nobīdot šuves, tad tas viss paliek vēl drošāks, jā. Līdz ar to, jā. Jā, tas tāds, manuprāt, labs arguments, ko teiksim, ko ņemt vērā tieši, jā, ja kaut kāds karkas siltiņa, jā, vai arī izmanto šīs te apmestās fasādes, jā, kur ir redzēt visādi brīnumi, jā, tad šis, manuprāt, tāds piemērots risinājums, par ko varētu papētīt tālāk, jā. Ok, un tad ejam tālāk, paskatīsimies jumta segumu. Jā, man liekas, jā, interesanti tēma, jo šajā te gadījumā tūlītās paskatīsimies no sākuma vispār jumta kopējo tad to izvietojumu, jā, vēlreiz. Tātad ir šis te 2-slīpu jumta daļa. Jā, kur mums ir mājas viss lielā daļa. Un tad ir šeit ir virs terases viss savietotais jumts. Tad ir J3, tas es saprotu, būs tā siltinātā jumta daļa. Un šeit atkal ir augstā zona, jā, kur ir atkal tas nesiltinātais jumts. Man liekas, wow, tik teiksim, tāds izaicinājumi, jā, manuprāt, jumta segumu, kā savienot, piemēram, siltā zona, augstā zona, kas vien jau ir tāds, drosmīgs solis, man liekas. Drosmīgs, jā, bet, teiksim, skatoties projektā, ja mēs runājam par J3 jumtu, tur sanādēja terašu, teiksim, klājas, tad bija skaidrs, ka pietrūkst 6 centimetri augstumi, jā, lai mūsu 2 100 mm pirkārtām tika ieliktā 60 centimetri, 60 mm bieza XPS kārta, lai paceltu to uz augšu.
un tad vēl virs šī te 200 nāk slīpuma veidojošā plāksne. Jā, un tādā veidā tagad uz doto brīdi tas slīpums ir pamainīts, viņš ir nevis novada viņu uz parapetu, bet viņš faktiski sadala šo te jumtu divās daļās un puse aiziet uz labo pusi, puse uz kreiso pusi. Jā, un tad ir vienā pusē uz terases ir noteka, un otrā vietā ir noteka. Jā, līdz ar to tas viss ūdens tiek sadalīts, lai nav tā, ka uz vienā notekā tur saplūst no visa jumta faktiski uz to fasādes pusi, kas ir ielas puse, tur sanāk 1, 2, 3 notekas, jā. Labsīsimies, jā, tā, lai es salikšu blakus, lai mums uzreiz redzam tie jumti pīrāgi, jā. Jo, ka rāda pieredze, tomēr ļoti būtiski, teiksim, arī būt klāt un nevar pieturēties tikai pie projekta, jā. Ir jāapskatās uz vietas, kas notiek, jā, jo tā sanāk pārēja no siltināta uz nesiltinātu, tur jābūt visam tā, lai ūdens nestā. Ir pirmie lieti bijuši pirmie trakie lieti, jā. Jāsaka tā, ka ūdens uz jumta nestāv, viss smukais tek projām. Protams, ir tur kaut kādas nelielas, bet pieļaujams, teiksim, stāvoši ūdens apgabali, to tīru šuvi reiķinu vēl kaut kā, jā. Bet... Vēl viena tēma, ko es atcerējos, ko gribu pajautāt, to noteikti varam vēl kādreiz pajautāt, pie attiecīgai pie jumtiem, ja? Bet tātad, kā ir tavā gadījumā, ar šīm te, vai esi dzirdējis praksē, ka taisa plakaniem jumtiem, taisa šajās ūdens pārbaudes? Piemēram, uzpildot, jā, tad ar ūdeni, kad skatās, vai nav kaut kāds ūdens sūcis jumtā. Jā, tas, man liekas, pēdējo, ko es dzirdējis, bija Tehniskajā universitātē taisīt šādu testu. Un interesanti bija tas, ka tests tika izturēts, savukārt pēc mēneša vai 2 bija atskanēja zvans no pasūtītāja, ka jumts tek. Un apsekojot jumtu, tika secināts, ka fasādnieki bija uzlikuši sastatnes uz jumta seguma, bez attiecīgi palikņa apakšā, jā, un bija vienkārši izniepuši pietiekami liels, tur nezinu, 30 mm lielus, jā, caurumus, jā, un tāpēc jumts tek, jā. Bet, protams, apzināti labi, bet es esmu redzējis arī jumtus, kur ir neapzināti izveidot šis ūdens tests, jā, kur bumbiņu vai lapas nosprosto šīs te ūdens notekas, jā, un vienkārši stāv basēns, jā. Tas, manuprāt, ir ļoti labs risinājums, lai pilnīgi droši pārliecinātos, ka tiešām nav sūcis, jā, jo, manā praksē arī mēs esam taisījuši tieši zaļām jumtam, mēs arī basēņu taisījām reāli un turējām, lai pārliecinātos, ka tiešām tur nav sūdzes, jā, un tikai tad taisīja visu sāk iekšējo apdaru taisīt, un viss arī pārējos fasādes apdars, dara. Es teiksim, kā cilvēks, kurš strādājas ļoti daudz ar jumtiem dažādiem, un es teikšu tā, jo mazāk būs pieslēgumi kaut kādām elementiem, nav svarīgi kādiem, faktiski, jo mazāk būs šo te pieslēgumu, jo drošāk būs. Jo vairāk ir šī caurējoši kaut kādi, nezinu, kabeļi, caurules elementi, jo lielāka iespēja, ka ir tecējis. Jo parasti tomēr tā ūdens sūce ir šajos pieslēgumu vietās. Jā. Tas ir parapets vai pieslēgumi. Un tur jābūt cilvēkam tādam ķemerītim, kurš to visu izdara patiešām labi, jā. Jā, jo te es skatos tavā gadījumā, tev ir parapeti diezgan, arī tā virs terasēm tie jumti, jā, daļa, siltā jumta daļa. Parapets faktiski visi noklāti ar hidroizolāciju. Tad viss no iekšpus, un tur var stāvēt ūdens, jā. Un faktiski tur izveidot basēni. Viņš gan nav dziļš, viņš kaut kādu centimetru, 40 varbūt, jā, bet viņi ir ūdens droši. Tur nav kaut kāda daļa, kur ir atsekts kaut kas, jā, faktiski. Vēl viens plus, ko es redzu, tu jau vari vienkārši pastaigis pēc uzkāpt augšā, paskatīties un redzēt to jumtu, jā. Parasti tā problēma ir tajā brīdī, kad uztaisa skaisti mājas, brīvs stāvošs, un tad ilgu laiku neliekās neviens nezīmes, jā. Ar to es domāju,
tas regulārās apskats un, nu, tā kā pasakot līdzi, vai nav aizdambējies, nu, tieši traki, jā? Nē, man tur ir brīvi pieejas, ir staigājums, teiksim, siltumizolācija arī ir likta tā, šāda tīpa siltumizolācija ir likta arī tāpēc, ka es par viņu droši staigā. Ja tas, teiksim, būtu, nu, pieņemsim vāti, jā, tad tomēr tas ir eksploatējums jumts, tad, nu, tas vatē nenāk par labu, lai viņi staigā. Plus, citu, jā, nu, jā, šī vēl viena tēma varbūt atsevišķi, kur mēs aizējam par jumtiem, ko varētu vēlreiz satikties un tur pāanalizēt dažādus šos te risinājumus. Bet, nu, tāds ātrais varbūt, nu, tāds atskats, nu, piemēram, ja nu kāds ir izdomājis tiešām tos, nu, taisīt tādu plakano jumtu vai projektēt tavs risinājums, nu, vai ieteikums, to pirms hidroizolācijas slāņa ierīkošanas Latviju mūsu apstākļos, vai būtu liederīgi, nu, tiešām likt kaut kādu cementu šķiedrus plāksni vai kaut kādu, nu, plāksni, kas ir blīva materiāla. Viss ir atkarīgs no jumta lietojuma faktus. Ja tas ir plānota terase, reāla terase, tad jābūt kaut kādai cietākai kārtai nekā pat cietākā vātijā, kas spēj 80 kN nest. Manā gadījumā tas ir pirs. Ko vēl var darīt, ka patiešām plānots, teiksim, pietiekami intensīvi to lietot, bet tas parasti tomēr publiskām ēkām, jā. Nu, tad liekam vāci, liekam betonu kārtu pa virsu un tad liekam hidroizolāciju, jo to neviens nekad nesičakarēs, jā. Es esmu staigājis pa jumtiem, kuri nav paredzēts staigāšanai, jā, un tev ir tāds iespējas, ka tu staigā pēc pilvēniem. Nu, es tieši par to arī gribēju pieminēt, ja tāpēc, ka daudziem ir tas priekšstats par to, ka, var likt, un tas varbūt, jā, nu, ja tur neviens nestaigā, vai tā ir inspekcija, paredzēta vienreiz gadā, varbūt ok, bet, man ir nācies redzēt, ka ar laiku tas vietas, kur, tiešām kaut kādu lūku tūmu. Izējas jumti. Jā, kur biežāk staigā, tad tur pat vajadzētu, teiksim, vai tad lokāli ierīkot kaut kādu plātni, bet, tās ir tādas, kas iezīmējās, un tad ar laiku veidojās pēc, un, tad tur var... Raimonda, jumts jāapseko vismaz 3 reizes gadā. Ideāli 4 reizes gadā mainoties sezonai. Tas ir arī viens no garantijas nosacījumiem, teiksim, lielajiem jumtiem. Jums tiek apsekots, mēs skatāmies, kas notiek pēc ziemas, kas ir rudenī, lai tas jums kalpotu. Notīrām visu to, tā kā 4 reizes gadā mēs varam uziet uz jumtu. Ja mēs tur dzīvojam regulāri, es zinu, vienā vietā uz jumtu kāpu izgāja bībē. Un tā vieta tika izmīņāta. Tur cilvēks iet, nezinu, pēc dienā smēķēt. Atkarībā, cik kaislīgs. Katrs tur uzkārt pamīņājās. Un tā vieta tur pirmkārtām stāvēs papildus ūdens, otrām kārtām tur var kaut kādas stiprinājuma vietas izkustināt, un tas jau būs defekts. Tad, ja mēs plānojam to eksploatēt, tad mēs taisam ar attiecīgu šo segu. Protams, redzot projektos, es parasti tā kā rekomendēju kaut kādu citu risinājumu, jo, ja mēs lietojam, tad tam tomēr jābūt atbilstošai koncepcijai. Šī tēma, vēl, kas tavā projektā iezīmējās, kas likās, wow, tādu nebija redzējis tieši arī šai te slīpai daļai, arī šī te pati membrāna tika izmantot arī šeit, Kāds varbūt tas tavs redzējums bija par to? Redzējums, kāds bija pirmkārtām materiāls, teiksim, kalpošanas laikam vispārējo ir ļoti tūs visiem pārējiem materiāliem, teiksim, ko var likt, tad mēs varam likt metālu, metāls man nepatīk, teiksim, nezinu, grūti pateikt kādu iemeslu dēļ, nepatīk. Viens saka skaļš, otrs arī tā konstrukcija būtu sarežģītāka. Vēl viens variants, ko es sākotnēji izskatīju, tad būtu bit un dakstiņš, vairāk kārtu, teiksim, laminētais, bet arī tad šai siltajai daļai man būtu jātaisa sarežģītā konstrukcija. Tad man būtu vējš šķirkārt, man būtu 2 kārtas ar OSB, līdz ar to tas man radītu šo te konstrukciju visticamāk biezāku, jo es varēju likt uz OSB, es varēju likt siltumizolāciju, tad būtu jāliek kaut kādas latas, pēc tam šķērskarkas, pēc tam OSB, pēc tam apakšklājas,
un tad takstīšu. Šī gadījumā man ir siltumizolācija, un pie siltumizolācijas pielīmēts PVC membrāna. Ja? PVC membrāna ir ar fleeceback, tad viņai speciāla kārtiņa, tad uznesot līmi, pielīmē faktiski pa visu plakni šo te membrānu. Nu, sanāk šie te pirmie divi, ja neviens, divi ir tie, kas ir te, nu, par ko mēs runājam, par tiem slīpā jumta daļu. Jā, gan slīpais, gan lēznais jumts ir izpildīts vienā tādā pašā faktiski sistēmā. Vienīgais tas, kad uz terašu jumtiem, savietotajiem jumtiem, kas nav siltināti, viņi tā membrāna pielīmē pie OSB. Jā. Jo, nu, tad šeit vēlreiz ieskicēt, tad te ir tā zilā raustītā līnija, ja, vai arī sarkano līniju novilk, ja, tad tā ir tā, tad šeit ir siltā daļa, un šeit blakus ir augstā daļa. Jā, tur ir augstie bēniņi, un blakus savukārt antersols ar spārēm. Tad tur bija, teiksim, arī zināmas izaicinājumi, pirmkārt rast risinājumu, kā salaiž šos jumtus kopā. Tā ir viena no kļūdām, ko es doto brīdi apziņos, tad mēs rēķinot šos līmeņus, mums sanāca atšķirīgi, man liekas, 0,5 centimetrus apmērā. Jā, uz līmju, līmes, tvaika izolācijas biezums, tad tur faktiski sanāca, jo tvaika izolācija bija 3 mm, un līmes katra kārta arī visticamāk, tur pa kaut kādiem pāris milimetriem, 3-4 nāca klāt, jā. Līdz ar to, tur ir redzami pārēji, bet to zinu es, to zinu jumiķi, un es domāju, ka pārējie to pat nemanām, jā. Nu jā, kas man likās, nu, tā neierasti, ir parasti ir kā, nu, tas vizuālais izskats, jā, nu, ko daudz varbūt, nu, uzreiz, nu, man arī tieši kā patās, man likās, nu, labi, membrāna liek parasti tādā, nu, parasti plakanā jumtā, nu, vai arī, ja nu ir kaut kur redzams, nu, tad vismaz redz tā kā, nu, plakana, nu, tas kaut kādā smadzenēs tā liekas, nu, tas ir pieņemams, ja, bet, teiksim, tā, kad es ieraugu slīpo jumtu, man tā liekas, pagad, vai tu tā var atstāt, ja, un es zinu, ka mēs arī pirms tam runājām, ja, kad ir arī risinājumi, kur var uztaisīt diezgan simpātiski arī šos te papildus profilus uzliekot, kad saliekot, nu, vai... Nu, sanāk, ka valstprofils, jā, nu, feikais valstprofils, faktiski uzliekot virsū šos te profilus, piekaicinot viņus pie membrānas, piekausējot, var iegūt valstprofilu skatu, jā, un neviens nekad nepateiks, jo neviens neies pētīt, jā, tur to jumtu skatās. Jums jābeidz patiesībā. Jā, es uz viņu lūru vai skatos tagad, bet pēc tam es uz viņu neskatīšos. Man tagad interesē, kā tur tas izskatās, jā. Un arī tie, kas nāks ciemos vai ies garām, viņi pastīsies, viņi pat neskatīs, tas ir PVC vai tas ir metāls. Jā, tumši pelēks, jā. Nu, profiliņš ir, nu, jā, tad ir viss. Jā. Tā kā... Jā, tas, manuprāt, jā, tāds man uzreiz parādīja, ka, nu, jā, nu, kad var arī šādā veidā, nu, izdarīt, nu, panākt šos te risinājumus. Sarunājam atbrauc ciemos, es tev parādīšu tuvākā šīs. Jā, tieši tā, jā, es arī, nu, labprāt redzētu, un es domāju, mēs pat varētu vēl pēc kaut kāda brīža, tad, kad jau būs jau, nu, tiksim, ar to apdari visu sataisīts, ja, tiksim, uztaisīt vēlreiz tādu, varbūt atskatu kopā, ja, kas, teiksim, nu, par tādām fasādes lietām, varbūt, nu, pa jumtu būs vēl kaut kādas atziņas, ja. Bet vēl viena lieta, ko es gribu pajautāt par sniega barjerām, nu, vai sniega turētājiem, ko daudz izmanto. Kā šajā gadījumā, nu, rīkoties? Jo, piemēram, nu, ok, te mēs viņu vajag, nevajag, vai sniegs vienkārši, nu, paredzēts, ka viņš tur vienkārši noslīdēs nost. Zini kā, tad es pieļauju domas, es nezinu, bet gan no pieredzes, gan arī tagad domājot, šo jautājumu saņemam pirmkārt ļoti labi nosiltināts jums. Okay. Jā, tad principā sniegam nevajadzētu pūst, tad viņš uzsnieg, viņš arī tur paliek. Viņš ir, jā. Uz augstajos bēniņos, ja man sāks pūst sniegs uz jumta, tad es sāku domāt, ka kaut kas man nav kārtībā ar ventilāciju, jā, tad man bēniņos
ja ārā būs -10, man iekšā vajadzētu būt, nu, teiksim, nezinu, -8, jā. Tur tai lielai temperatūras starpībai nevajadzētu būt. Mēs esam likuši sniega barjeras, mēs likām bija prasības no pasūtītāja, pie tam ļoti lēzinā jumtā, kas ir lielais dzintars. Jā, tur lika šīs te gan ūdensbremzes, gan sniega barjeru, laikam šļūs lejā, bet tur bija balts jumts. Okay. Es domāju, ka man tas nebūtu nepieciešams. Nu jā, jo ja mēs to skatāmies, tad šī daļa sanāk tāda, kur patiesībā tev ir logi tikai, jā, tas ir, ziemeļu puse, tur parasti, nav nekas tā, tiksim tā, ja tur kūst, tad tas... Tur kūsīs dēļ tā, kad ir melna membrāna, tumša membrāna, jā, un saulīt vienkārši viņu uzsildīs un kūsīs. Otrā pusē man viss atdurās leznā jumtā faktiski. Jā, un tur viņš var krist, un es paļaujos uz manu būvānu. Ka tur viņš arī neuzkritīs uz apkārtu. Tur nav kāpēc, tur nebūs par uzskatām. Nu jā, tad tas tādā ziņā... Sniega barjeru faktiski no tā paša A profila var uztaisīt. Viņi vienkārši taisa, teiksim, eglītē, piemēram, jā. Saliek, tā kā nevis klasiskā taisa to, kā klasiskajiem vārdsprofiliem ar cauruļu šo te sniega barjeru, bet viņus saliek tā kā tās, sanāk sniega bremzes. Viņi var salikt tādā līmenī, ko tu, teiksim, stāvot pie mājas, tu viņus neredzi. Jā, lai ūdens tek, tur kaut kādu viedot slīpumu, tam uztaisīt eglīti, un tur nekas nebūs. Viņš turēsies, tā kā es domāju, ka visam jābūt. Vēl viena tēma, ko varbūt ir uzreiz tagad vērts pieskarties arī par jumtu logiem. Saki, patiesībā jumta logus iebūvē tāpatās kā bitumu jumta segumiem, bet kā ir, teiksim, tā kā dakstiņa, ne bitumu šīndeļa, tā būtu laikam. Jā, ja mēs skatāmies šī jumta plānā uz doto brīdi, man arī ir 2 logi, bet viņi visi atrodās jumtā J1. To, kas ir augstajos bēniņos, to es esmu izņēmis ārā. Un man ir 2 jumta logi, taisni uz robežas ar antresolu, jā. Tad tas sanāk pa šo te līniju, kas ir kaut kur, jā, te kaut kur. 2 lieli logi. Es neatceros pa izmēru, jā, bet ļoti labi siltumizolācijas to koeficientu. Un viņus faktiski iebūvēja tāpat kā parasti vienīgais mēs dabūju pasūtīt papildus PVC metāla elementus, lai notiktētu, jā. Un šīs te dekoratīvās uzlikas, kas nāca logam, tās mēs nedaudz modificējām pie skārnieka, jā, jo viņa faktiski pilda tīri dekoratīvu funkciju, lai nosaka tur tais logi kaut kādus mehānismus vēl kaut ko, jā. Tā kā arī pēc lielajiem jumtiem, pēc lielajiem lietiem ap logi ir izturējuši šo te kritiķu uzlidojumu ar lielu ūdens daudzumu un faktiski viss jāiet kārtībā. Kad, tad varbūt vēl noslēdzot pie jumta tēma, koras elements, tad vienkārši sanāk tā, ka, tu rulli kā laid viņu. Tad jautājums ir tāds, pirmais, membrānu liek šādi, jā. Un laid no ruļa, pāri vienkārši visam. Nesanāk visam pāri, laiž no koras uz vienu pusi, no koras uz otru pusi, jā. Un augšā savieno šo te korīti. Ja mēs runājam par augstā jumta daļu, tur ir tieši tas pats, vienīgais tas, ka korē ielikām dakstiņu jumtu šo te ventilācijas elementu, un tam arī uzlīmēja pa virsu PVC membrānu, un principā klasisks ventilācijas elements. Saki, šo te koras veidināšanu, tas... Augstajā jumtā tikai. Tikai augstajā. Kā tavā gadījumā, kā sanāk šeit? Tur neveidinās nekās. Tur tātad pirmām kārtām ir ielikta atbilstoša spēka izolācija. Un otrām kārtām, teiksim, taisījām jumtu ciet tanī brīdī, kad viss bija sauss. Tātad iebūvētais mitrums būs pietiekami mazs, lai nebūtu problēmas, ka arī pati šī PVC membrāna tomēr
caur sevi izlaiž vienu glāzi ar ūdeni gadā, ja? Okay. Un es domāju, ka, ja tur ir kaut kas bija, ja tur nav koka, tur ir tāda polimēra siltumizolācija, ja? Jā. Un nekā tur vairāk nav. Faktiski, ja tur ir pirs, un tur ir PVC membrāna. Nu jā, tev sanāk, šeit arī tvaika izolācija, tev ir tā kā pareizi bija kausēta uz OSB, vai? Jā, kausēta uz OSB, tvaika izolācija faktiski no decembra beigām līdz vasaras kaut kādam vidam. Tur viss jau bija sauss. Un, nu labi, un tad, sorry, kad uzreiz man vienkārši, man tā liekas interesanti, labi, tad, nu, tas mitrums, viņš no konstrukcijas tur, nu, ir pasargāts, un ka viņš netiks iekšā gaisa mitrums telpās, tad sanāk, ka tev, nu, būs neatņemams sastādē šī te rekuperācijas sistēma, ja? Es domāju par rekuperāciju, jā, bet es nezinu, drīkst nosaukt kādus zīmolus. Nu, nosauc. Jā, teiksim. Es esmu runājis ar Jāni no Viltes, un viņi piedāvā, teiksim, salīdzinoši triviālu sistēmu, kas ļauj regulēt, teiksim, gaisa to kvalitāti. Tad ir devējs telpās, un tad tādā brīdī, kad gaisa kvalitāte pasliktinās, tiek iedarbināts ventilators, faktiski rupsakla, kurš caur netīrajām telpām, tad vānas istaba, virtuve, kas nu vēl tur ir, jā, veļas istaba, jā. Caur turieni ir jau jārā. Es sapratu. Un caur tīrajām telpām atkal gaisa padeva, ja? Un tādā veidā to noregulē, ja? Un tas risinājums, šim risinājumam, cik es saprotu, teiksim, salīdzinoši rekuperācija 1.0 var nosvītrot, ja? Tas ļoti būtiski, plus vēl viņi strādā, teiksim, salīdzinoši autonomi. Okay. Nu, šito man, protams, man kā cipargalvam, kas visu rēķina eiro zīmēs liek klāt, un, protams, es labprāt piedalītos tādas, nu, šajā te izmaksu salīdzinājumā, nu, tiešām painteresētas, jo, nu, man īstenībā daudz ir prasījuši, jā, par to, nu, protams, katram ir pēc tam vēl jāsaraksta savu plus mīnus, jā, nu, Raimond, nu, ja mums faktiski, es saprotu, faktiski šī brīdī projektēt vērku, šai rekuperācijai jābūt, jā. Es zinu, teiksim, citās valstīs, ja valsts saka, jums ir jāliek, tad viņi subsidē. Jā, mums pasaka liekat, un neviens neinteresē, jā. Teiksim, nu, arī man par cik paldies kaimiņiem, ka viņi pievilkuši gāzes salīdzinoši. Man sākotnēji, man arī ir apstiprināts gāzes projekts. Protams, mainoties cenām visam pārējiem, es tagad sāku savas domas vilkt tomēr uz zemes siltumsūtni, jā. Vēl tā kā neesmu līdz galam tā kā, nu, teiksim, pieņēmis lēmumu, visticamāk, tas būtu zemes siltumsūtni. Līdz ar to, nu, tas ir, nu, es arī domāju, man māja būtu pietiekami nosiltināta. Es noteikti varu arī, teiksim, tīri ekonomiski atļauties gaisu ūdens, jā, bet, nu, runājot ar dažādiem speciālistiem, nu, tā ir 150 kvadrātmetri ir robeža. Zeme vai gaiss, ja sūknis. Nu, es laikam palikšu pie zeme. Tā kā... Okay. Nu jā, nu, tas varbūt atgriežoties pie tā sākotnējā, nu, skaidrs ir tas, ka ir, nu, mēs taisam energoefektīvu māju, un tad ir, nu, neatņemam sastāvdē šī te gaisa apmaiņa telpās. Vienkārši tas, ka tur, nu, tur par to vispār nebūtu jādiskutē, ja, nu, vienkārši šajā gadījumā tas, par ko mēs runājam, ir jautājums ir, nu, šī te centralizētā sistēma, ja, kas ir, nu, viena iekārta ar gaisa piepūdēm, gaisa padevēm, jā, vai nosūcēm, vai arī, teiksim, ir šī tāda decentralizētā viņa? Nē, viņa centralizēta. Tev ir tas devējs, kurš pasaka ieslēgties, un viņš, faktiski tas ventilators sāk vilkt ārā, teiksim, caur toaletu vai vannas stabu ārā gaisu, un viņš ņem gaisu no tīrajām telpām, kur arī attiecīgi aptvere. Viņš vienkārši nomainās gaiss. Ja? Tā kā, jā, ok, mēs izpūšam ārā siltu gaisu, ja? Bet jautājums, cik ilgā laikā atmaksājās tad uzlikt apkuras sistēmu un vēl rekuperāciju. Ja? Nu, tas arī tāds. Okay.
Nu jā, nu, es domāju, ka šito mēs noteikti, ka vēl atsevišķi tur par šo tēmu vēl parunāsim, nu, jo tā ir tāda tēma, jā, ka tiešām, nu, ir jāskatās ne tikai no tā, kas ir, nu, kāda ir pati māja, bet, nu, ir vēl jāskatās, kā viņas novietojums, vispār, nu, absolūts risinājums, un, nu, ir vēl daudz citu aspektu. Jā, skatoties uz to, kas notiek šogad, kad pat ēkām, teiksim, Kanāda, Amerika, teiksim, atšķirās ēkas konstrukcijas atkarībā no debes pusēm, jā? Jā. Tā kā, nu... Ir tāda tēma, jā. Nu, bet to, es saku, to mēs noteikti, ka vēlreiz esmu iecerējis arī, ka vēl kādus, es labprāt pajautāšu, parunāšu. Tiešām ir cilvēki, kas dzīvo tā kā tu par savu tēmu, ja, tāpatās ir, ka viņš savus varbūt redzējums, kas ir iekšā šajā gaisa apmaiņas pasaulē, tāpēc labprāt, protams, ar viņiem arī. Jā, es domāju, arī šī gadījumā, ja tēmu, kurus nepārzinu, tad es prasu viedokli 3 dažādiem. Jā, jo viens ar prieku pārdot to, kas viņam ir. Otrs, teiksim, saka, klausies, ir vēl tāds variants, ja, kas būs optimālāks tev. Un tad ļoti būtiski atrast to, kas tev iesaka patiesi, teiksim, to zelta vidusceļu, paliekot, teiksim, maliņā to savu sautīgo interesi pārdot kaut ko. Jā. Ļoti labs. Tā kā tas ir, Nu jā, jo to arī, teiksim, tas, ko mēs runājam šobrīd ar Aināru, ja, es arī, teiksim, visiem skatītājiem iesaku, izvērtēt kritiski, ja, jo, tas, ka Ainārs ir iedziļinājies savu mājas projektā un, teiksim, izvēlējies konkrētos risinājumus, viņš tur ir tiešām daudz analizējis, pētījis un noteikti jārodas jautājumi, var uzrakstīt man, es iedošu kontaktus, tālāk savedīšu kopā. Kāpēc ir tieši tā darīts? Ja? Nevis ņemat un uzreiz tagad redzējāt, uzreiz liekat savos projektos, kopiju pēst. Ja? Jā, jāizvērtē viennozīmīgi, jo, teiksim, protams, jumta seguma izvēle, materiāla izvēle ir saistīta, protams, ar to, kur es strādāju. Ja? Teiksim, ir kaut kāda, teiksim, nosīt to ekonomisku pamatojumu. Ja? Bet tā pašā laikā mēs arī skatījos, mēs varam prasīt sievai, kādu jumtu grib, dakstiņš tev patīk, dakstiņš nē. Tad mēs nonācām pie šī te jumta formām. Ja? Tad, lai salaistu 2 dažādus materiālus kopā, tas būtu sarežģīti, jo PVC nevienmēr draudzējās ar bitumu. Līdz ar to, pastoties, ja, tad var izveidot normālu un faktiski sanāk viena veida segums, ja, kuram es ticu. Ja. Es arī, protams, dakstiņām ticu, bet uz lēzeni es nevarētu izmantot. Ja, ja mēs aizbraucam uz Skandināviju, slīpajos jumtos, ko izmanto uzkausējumu materiālu, pie kā viņiem ļoti interesanti, viņi uzliek tādu koka 3 stūrīti un sanāk arī tā kā gan kā valsts hotels. Ja? Un neviens necepjās, tur nav dakstiņš PVC vai kaut kas. Viens no lētākajiem materiāliem paņem vai ļoti biezu vienslāņu materiālu vai 2slāņu materiālu, un viss ir kārtībā. Galvenais, kas jumtam ir lēta. Tā kā tā. Super, jā, tas mēs noteikti varētu vēl un vēl turpināt, un šeit varbūt vēl pavisam īsi ieskicējuši, bet par to mēs noteikti, kad vēlreiz atsevišķi parunāsim, ir šie te logu risinājumi. Ja, jo arī tas, ko mēs pieskārāmies arī pagājušo reizi ar Robertu runājot, Latvijā ar, pirmkārt, projektos ir dažādi šie te detalizācija logu risinājumiem, kā viņus iebūvēt pareizi. Un tas, ko es redzēju tavā projektā, ir tāda tēmu profila, bet es zinu, ka tavā gadījumā ir kaut kādā tādā ilgā cīņas ar lielām cīņām, tā kā mēs nonācām pie tā, ka liksim logus uz siltumizolācijas profiliem. Ja? Tad faktiski pie fasādes tiek mehāniski stiprināts, es teiktu, speciāls putuplasts. Viņam viņš ir
10x10 tāda brusīte, tad uz tās un faktiski ielīmēts loks, ja? Ielīmēts uz līmes. Un, jā, uz doto brīdi faktiski logi ir. Noteikti tie, kas ar logiem ir uz tuvu, teiks, kāpēc nelikt lēns uz dotā brīdī nav. Jā, jo tur ir dubultkārta ar līmi faktiski, kas arī nodrošina to, ka ne siltums, ne augstums netiek klāt, vai, teiksim, satikties, jā. Un es ceru, ka man nebūs ar logiem problēmas, jo arī, teiksim, tika runāts ar vairākiem gan logu montāžniekiem, gan arī ražotājiem, vienkārši, lai saprastu to vidusceļu, nonācām pie šī. Tev bija koka logi? Nē, man koka bija projektā, jā, bet koka es sapratu, tas būs, tā, ka panikno, jā, ekonomiski. Jā, un faktiski, jā, ielikt plastikāt logus ar labu vērtību, jā, tā kā, man liekas, vidējais, tad bija 0,7, kaut kas tam līdzīgs, jā. Tā kā, jā. Jā, par tiem profiliem mēs noteikti atsevišķi, pirmkārt, būtu ļoti interesanti paskatīties, varbūt jau sīkāk, detalizētāk, varbūt tavu situāciju, ja, kā viņi tur montēja pa kārtām, bet to es saku, to mēs varam izvērst kā veselu tēmu tieši par šo tēmu pieslēgumu montāžu, ja, jo tur, es pat jau gatavojot tādu sarakstiņu jau ar tēmām, es sapratu, šī te loga tēma ir ļoti, ļoti, tāda ietilpīga un aktuāla. Protams, es domāju, teiksim, jaunā būvniecībā tas ir viens, bet mainot logus, tas arī cik gadījumi tiek risinājumi. Jā, un tāpēc jā, šoreiz laikam es piedāvātu likt komatu šīm te projekta apskatēji, un es tā kā redzu, ka ir kaut kādas tēmas noteikti, ko, labprāt vēlreiz, paskatītos tādu detalizētāk, jā. Viens ir, par ko mēs varētu par fasādēm, par fasādes to finišu apdaru, jā, pie kā mēs paliksim, jā, par to zero fiksu un kāds tas risinājums, vispār par šo te sistēmu kā tādu, parunāt par ventilējumām fasādēm kopā, jā. Un otrs, teiksim, vēl turpināt detalizētāk par logu iebūvēm, jā. Par to, es domāju, mēs varam vai trietā sarunāt tikšanos ar, tur Robertu, varbūt vēl kādu, kurš piedāvā šos te profilus, lai mums, teiksim, būtu tāds saturīgāk, plašāk, varbūt, Jo, zini kā, es taisīju uz Sporta ielas Lidlu un tur blakus kaut kādu to burgernīcu. Jā. Un par darba vajadzībām es kāpu uz jumtu un es skatījos uz profiliem, nevis profiliem, uz leņķiem iestiprināts logus. Un es pie sevis domāju, kā viņu iebūvēs tā, lai tur nav termiskie tilti, kondensāts, vispārējais. Ja jau viņš faktiski ir iznests ārā uz, 3-4 leņķi, ja, nozīmē, ka tur ir atkal, mēs atdaramies pret to, ka mums ir jāuzticās tam, kas to dara. Ja. Manā gadījumā es ieeju telpā un skatos, ja, ir caurums, nav caurums. Tur neviens nestaigās lielā būvlaukumā, neapsekos to visu. Ja. Un šī gadījumā šo te bloku, to profilu, man ir skaidrs, kad, ir nav. Jā. Tur redz, ir profils, viņš viss ir nostrādāts. Jā. Un tad es tam ticu, bet šādam te risinājumam, ja es nevaru būt klāt, jā, nezinu. Es teikšu godīgi, jā. Tur ir jābūt labam tādam meistaram, pirmkārt, un otrs ir jābūt projektu vadītājiem, jā. Kurš teko līdzi. Cik es saprotu, tavs, šī varbūt ir vēl viena tēma, jā, kas ieskicējās, ir tas, ka, vai pareizi saprotu, tu esi tas projektu vadītājs savas mājas būvniecībā, jo tu būvē no dažādiem būvuzņēmējiem, jā, kas ir sienas, vai tev ir viens? Nē, man bija viens, kas faktiski izdarīja visus lielos, un tagad man ir cits, jā. Bet faktiski, gan arī katrs mezglis, protams, objekts nav liels, jā, katrs mezglis tiek izrunāts, ja kaut kad, tad mēs izspriežam, jā, jo būvnieks ir liela pieredze,
man arī ir pieredze, un līdz ar to mēs saliekam kopā un atrodam visādus risinājumus, ja? Kā to labāk uztaisīt, vienkāršāk, lai tas nav sarežģīti ne būvējot, ne arī pēc tam lietojot. Ja? Jo es gribu zināt, nu, par kuriem man tur gaisa iekļūs augsties bēņiem, vai tur viss ventilēsies. Tā kā no tā viedokļa, jā, nu, jā, tāds menedžeris, jā. Tā kā. Un, nu jā, ok, tad, wow, tik daudz informācijas vērtīgas, manuprāt, jā, interesanti tieši, ka, nu, jā, vēl ir noteikti vēl tēmas, var rakstīt klāt, un, protams, nu, tad noslēgumā varbūt atskatoties tā uz šīm tēmām par pamatiem, par sienām, par jumtu, vai tev ir kaut kas tāds, ko tu varbūt jau uzreiz zini, ko tu varbūt pievērst uzmanību, varbūt bišķi padomātu kaut kādus risinājumus? Kā risinājums laikam nē, es viņus tomēr, bija tas projekta apšanas stadijas kaut kādu gadu, jā, un to mēs tā kā visu izrunājām, gan par plānojumiem, par visu. Es iespējams taisītu kaut ko vienkāršāku, ja, jo, teiksim, gan tas, kas notiek pasaulē, karš un viss, tas ir zināmā mērā, bet ļoti ietekmējas, teiksim, koku materiālu metāla cena, jā. Un man ir salīdzinoši daudz metāla. Jā, un šī brīdī es iespējams atļautu, lai man nav, teiksim, šīs lielās terases, jā, virs auto novietnes, teiksim, tā, jā. Bet pārējais, bet arī, ja tu būvē sev, tu neesi varbūt gatavs atkāpties no tā, lai tā ēka tomēr ir kaut kāds arhitektūras veidojums, jā, nevis vienkārši kups vai kaste, jā, un dzīvot tagad šaujam lūgas logos, man liela logi, jā. Man patīk liela loga, patīk gaiši tā, tāpēc man labi logi savukārt, jā. Līdz ar to, jā, no metālas iespējams atteiktos, bet nesen zvanīja būvkonstruktors, cik tu esi pārveidojis to manu projektu un visu, praktiski neko. Mēs nomainījām vienu siju, to vairs nevarēja dabūt, jā. Tā kā ja tāds tas sapnis mums ir izsapņot ģimenē, ja, ka mēs tādu gribam, tad ko tur atkāpties sakošas zobus, kaut kur varbūt neaizbraukt. Ceļojumā, jā, teiksim, jo cik tas tiek darīts par savu naudu, tā vienkāršāk nav arī, teiksim, baigies stress par kredītu maksājumiem. Tagad zem jumta es varu saldēt iekšā, ja nepieciešams. Mierīgāk tempā, iet uz priekšā. Ok, jā, un, tātad konstrukcijas, vienkāršot, bet, vienkāršot tā kā metāla konstrukcijas ziņā. Jā, teiksim, tad varētu saglabāt ēkas pašu formu. Jā, bet tam nebūtu, teiksim, tā novietne, jo tā novietne arī faktiski radīja problēmas ar Latvijas gāzi, jo Latvijas gāzē liekas, ja ir jumts, tad kaut kad būs cienas. Ja būs cienas, tas nozīmē, viņi netiks klāt. Nezinu, pie skaitītāja vai pie kā, jā. Tā kā tas arī tāds, jā, jā, bet tas ir kas... Specifika, jā, nozarē, jā, bet viss pārējais, tā kā, jā. Ko, liels paldies, Enēr, tev par šo te veltīto laiku, un es domāju, tik izglītojoši, informatīvu, bagātīgu saturu, jā, tā kā es noteikti domāju, ka mēs vēl paskatīsimies, pasakošu tālāk, jo es domāju, labprāt tev vēlreiz uzņemtu šādā te video ierakstā, jā, kurā tu varētu pastāstīt tālāk, jā, jā. Paldies tev, uzaicināt. Jā, ok. Paldies jums un uz tikšanās, jā.